Re, viss ēters ir te! Rīgas pašvaldība Aleksandra Čaka muzejs un biedrība dzejnieka vārdā nosaukto balvu pasniedz katru otro gadu. Tā tiek piešķirta par mākslinieciski augstvērtīgu novatorisku Rīgas interpretējumu literatūrā, mūzikā un citās mākslās. Tāpat balvu piešķir par nozīmīgu veikumu Aleksandra Čaka daļradas izpētē, saglabāšanā, popularizēšanā vai tulkošanā. Šovakar tā tiek piešķirta trim cilvēkiem. Viens no tiem ir Mārtiņš Vilsons, kas balvu saņem par izrādi Čakas lauku mierā Vilsona verandā. Kā stāsta aktieris, Čakas viņam vienmēr ir bijis tuvs un izjūtams dzejnieks. Es viņu skaitu Čaku mēģinu runāt tā, it kā es neskaitītu dzeju, bet lasītu viņa domas. Ja laso Čaku vai skaito Čaku, ja, ir ļoti spilgtas bildes. Ir ļoti krāsainas, skaistas bildes. Piemēram, viņam ir teikums, vēsums sēdēja dārzos uz soliem. Nu, tik skaisti pateikts, vai ne? Nu, un viņam tā nepārtraukti ir. Nepārtraukti. Balvu ir piešķirta arī vienai no zināmākajām mūsdienu somu dzejniecēm Helī Laksoninai par spilgtu Latvijas un Somijas kultūras dialogu, veidojot sarunu dzejā un jauniem Aleksandra Čaka dzejas tulkojumiem. Savukārt par Aleksandra Čaka poēmu cikla mūžības skartie tulkojumu krievu valodā balvu saņem arī atzejotāja Olga Pētersone. Šis ir pirmais mūžības skarto tulkojums un izdevums krievu valodā. Tulkotājam ir lielāka grūtība dabūt to precīzu un konkrētu arī atspoguļojumu, jo viņš pārraida ne tikai savas sajūtas, bet arī smaržas, skaņas un krāsas. Bet būtībā Čaku tulkot nav grūti, jo tā viņa valoda ļoti skaisti tomēr, kā saka, dzīvo arī krievu mēlē. Telnieka Andra Vērpes veidotās balvas šovakar pasniegs Rīgas mākslas telpā, kur joprojām ir skatām tematiska ekspozīcija no Aleksandra līdz Čakam. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.